Labdien, Limbergkungs! Labdien! Iedzīvotāji jautājumi. Andis portālā jautā, šogad tika pabeigta strūklakas būvniecība lielajā laukumā, un tuvāko gadu laikā blakus strūklakā ieraudzīsim arī mūzikas vidusskolu. Un viņš jautā, vai kādi vēl vērienīgi projekti tiks realizēti pilsētā? Vēl vērienīgi, jā. Ar to nepietiek, jā? Pareizi. Tā kā mēs braucam no labā krasta uz kreiso, no Rīgas, tā teikt, iebraucam Ventspils kreisajā krastā, tur tad liela pļava, kādreiz tur kāds čigāns zirgs ganījās. Ja? Tad tajā pļavā tur būs daudzfunkcionāla tāda, nu, inovācija centrs, vai zinātnes centrs liels. Mēs veicām konkursu, ideju konkursu. Pirmais mēs neguvām rezultātu, uzvarētāji nebija. Otrajā ir uzvarētājs. Un šobrīd notiek sarunas ar šo uzvarētāju, kā tālāk virzīties projektēšanā. Tas būs interesants ļoti objekts. Mēs strādājām pie saturiskās puses kādi 3 gadi. Mūsu cilvēki izbraukāja Eiropu, Ziemeļameriku un Japānu. Nu, visu, ko interesantāko mēs tur ieraudzījām, un tas, kas atbilst tiem mūsu mērogiem, kas nav Ņujorka vai Šanhaja. Tas būs te redzams, un viņš būs interaktīvs, būs arī radošā puse, būs varbūt kādi zinātnes elementi. Nu, pie tāda projekta mēs strādājam. Tas ir faktiski tāds, nu, no tā publiskā, nu, es teiktu, numur viens. Vēl, protams, ir sportā. Šodien attīstības komisijā mēs skatīsim programmu peldbaseina būvniecība, jo tas peldbaseins, kas ir pie 6. skolas, tas ir pie skolas. Tur ir 4 cēliņi tikai, līdz ar to tur nekādas sacensības mūsdien nevar taisīt. Jā. Nu, lūk, resursi tam ir paredzēti, jā. Nu tā. Nu, tas būtu galvenais. Vēl mēs vērtējam, teiksim, to rodeļtrasu, bet mums nav skaidrs, cik viņa varētu tikt izmantota ziemā un rudens pavasara sezonā, kāda tā bilance ieņēmumiem un izdevumiem. Tā kā mēs jau to turpinām analizēt. Jautājums arī ir par jaunumiem slēgtajā ūdens piedzīvojuma parkā, vai tur arī kaut kas jauns ir plānots izbūvēt? Cik es atceros, tur bija runa, ka tur vieta, kur varētu būt masāža, bet tā tur nekāda liels izmaiņas nevar būt, jo tur tās telpiskā vide neko daudz manevrēt nevar. Tur galvenais uzdevums ir uzturēt labā tehniskā stāvoklī visu tas, kas tur ir, sākot ar pirtīm, ar caurulēm, ar mākslīgiem viļņiem. Starp citu, es biju, un man saka, ka tur reizi, nu, tas bija pagājuši ziem, ka tikai vienreiz stundā tur tie viļņi, es teicu, priekškam tam tiek ierīkot tie vienreiz stundā, ka vajag ik pēc 20 minūtēm. Es ceru, ka tagad tas tā ir. Ja tas tā nav, tā vajag ziņot. Un vēl viens iedzīvotājs jautā, ka pie gaisa tilta pārventā esot vienkārši parks. Mums ir vienkārši parks, bet tas pašlaik diezgan tukšs un neinteresants. Tur ir rotaļu laukums bērniem un soliņi. Un ierosinājums ir tajā izvietot arī pilsētas gotiņas. Jautājums, ko pilsētu vides veidotāji par to saka? Nu, redzat, mēs diez vai tagad taisīsim kāds vēl atsevišķi jaunas gotiņas. Tās gotiņas, kas izvietota pilsētā, tas ir, nu, tas, kas mums palika izmantošanā no divām goju parādēm. Pirms, cik tad iznāk, 12 gadiem, man liekas, diviem vai 13 un 3 gadiem. Tagad speciāli tur pirkt goju, viņu speciāli kaut kā izlīdzinot, vai es domāju, ka diez vai. Es domāju, man liekas, ka mums tās goju tā tēma ir ļoti laba, bet ir šobrīd pietiekama. Paldies! Paldies!